Mēs tev esam spēlējuši pirms tam? Oh, snap! Viņš dirst. Pagas, tu piestāši un fightos un tad nemīz atvazēt. Oh, moci! Es... Bļēd, es iekāros! Nopiet stūri! Tūt spēle beigsies. Oh. Thanks God. Iedomājies, ka tā papis dēļ tāda momenta. Tas būtu dirsa. Otrs to. Headshot nora. Es patreiz vienkārši savu. Jābūt to kādiem trijiem, man liekas. Baļāvēts nopilu. Ne, pats pilnīgi savies. Bļā, tik tu. Tā, lai es zilējās jāmūs. Skvadus es nezinu. Maybe arī varētu skvadus iezupan. Mēs tev esam spēlējuši pirms tam? Oh, snap! Viņš dirst. Pagas, tu piestāši un fightos un tad nemīz atvazēt. Oh, moci! Es... Bļēd, es iekāros! Nopiet stūri! Tūt spēle beigsies. Oh. Thanks God. Iedomājies, ka tā papis dēļ tāda momenta. Tas būtu dirsa. Šau nostiņ. Nocelniem. Šitais jāatrubīs vadāk, man neļaus pāriet pār.
Бля, я кем вот сна. Тут дырса отклад. Man liekas, man vienīgais čents ir iebraukt, ja tas būtu. Bļa, tev visu fightot, dirs te. Visi, dirs sēd savā būdā, nesties uz manis. Nešo mugura. Ir okej. Kā to? Ej, tu dirsti! Nu labi, vismaz. To būs jāmet karkiņš nost. Bļa, nenošau. Pie manas mājas kaut kas atskrēja. Neic tieši. Domāju, viens par Ridge tur spēlēs. Viņam jālā cara. Suns tāda, bļa. Sev gribēju teikt, vairreiz to nesanāk. Divreiz šitāds joks. I'll take it.